Neskatoties uz to, ka valsts prezidents Egīls Levits izsludināja grozījumus darba likumā, kas paredz celt minimālo algu no līdzinējiem 500 eiro līdz 620 eiro no nākamā gada janvāra, tomēr vēlāk publicētajā Levita paziņojumā par likuma izmaiņām valsts prezidents aicina 14. Saimi rūpīgi apsvērt, vai un kā būtu liederīgi atgriezties pie šī jautājuma pārskatīšanas. Iepriekš pret likuma grozījumiem iebilda uzņēmēju organizācijas, turpretī darba ņēmēju arodbiedrību atbalstīja. Levits atgādina, ka likuma projekts tapa parlamentārā likumdošanas procesā, to iesnieguši 13. Saimas deputāti, turklāt likuma projektu ierosināja pati Saima. Levits norāda, ka likumdošanas procesā likumdevējiem bija labi zināms Latvijas darba devēja konfederācijas, Latvijas tirdzniecības un rūpniecības kameras un Latvijas brīvo arodbiedrību savienības viedoklis par likumā risināto jautājumu. Levits piebilst, ka par likuma virzību atbildīgajā Saimas sociālo un darba lietu komisijā šie viedokļi pirms 2. Un 3. Lasījuma ir saņemti, un Saimai bija zināma sociālo partneru nostāju un ar likuma pieņemšanu saistīto potenciālo iegūmu un risku vērtējums. Valsts prezidents arī secina, ka likumprojekta autori nav veltījuši pienācīgu uzmanību jautājumu izpētei par ekonomiskās situācijas mainīgumu un nestabilitāti ne tikai Latvijā, bet arī pasaulē kopumā. Ievērojot minēto, valsts prezidents aicina 14. Saimu rūpīgi apsvērt, vai nu kā būtu liederīgi atgriezties pie šī jautājuma pārskatīšanas. Vērts minēt, no 2023. Gada 1. Janvāra Egīla Levita alga pieaugs no 6260 eiro līdz 7962 eiro. Kopš jaunā gada tikpat lielu summu saņems arī Saimas priekšsēdētājs, tas ir Edvards Smiltēns, apvienotais sargs, premjera alga pieaugs par 53% un sastādīs 5216 eiro. Par gandrīz 2000 pieaugs arī ministru algas sasniedzot 7052 eiro, kā arī pieaugs algas Saimas un parlamentārajam sekretāram un citām amatpersonām. Ievērības cienīgs fakts, ka šajā grūtajā laikā likumprojekts par valsts amatpersonu algu paaugstināšanu no 2023. Gada 1. Janvāra valsts prezidentam Egīlam Levitam šaubas neradīja. Latvijas ierēdņiem atšķirībā no parastajiem Latvijas iedzīvotājiem, kuri saņem 500 eiro mēnesī, ir grūti iztikt saņemot 5-6 tūkstošus eiro mēnesī. Sadales tīklis plāno palielināt elektroenerģijas sadales tarifu par vidēji 75% pavēstīja kompānija. Vienlaikus kompānijas pārstāvji uzsver, ka konkrētas tarifa izmaiņas būs atkarīgas no pieslēguma veida un patēriņa apmēra. Tostarp mājasaimniecībām ar apmērām 100 kWh patēriņu mēnesī tarifa pieaugums ieskaitot sadales tarifā iekļauto pārvadu tarifas maksu būs 6-8 eiro apmērā. Tāpat kompānijā min, ka tiks mainīta arī tarifa struktūra, padarot to lietotājiem vienkāršāku un ilgspējīgāku, kā arī sniedzot iespēju klientiem izvēlēties patēriņa paradumiem piemēroto fiksētās mainīgās tarifa komponentes īpatsvaru. Tāpat kompānijā atgādina, ka līdz 2023. Gada 30. Aprīlim saistībā ar valsts atbalstu elektroenerģijas lietotājiem sadalies sistēmas pakalpojumu maksa joprojām būs samazināta pilnā apmērā. Kopējo maksu par elektroenerģiju klienta rēķinā veido trīs pozīcijas. Maksa par elektroenerģiju atbilstoši brīvi izvēlētā tirgotāja tarifam, maksa par sadales pakalpojumu jeb elektroenerģijas piegādes pakalpojumu, kas sevi ietver arī maksu par elektroenerģijas pārvadi, kā arī pievienotās vērtības nodoklis. Sadales tīkla valdes priekšsēdētājs Sandis Jansons atzīmē, ka kompānija šobrīd vairs nespēja pilnībā akumulēt augušās izmaksas teju 200 miljonu eiro apmērā, ik gadu un sniegt drošu elektrības piegādes pakalpojumu esošo ieņēmumu robežās. Sadales tīklas ir valstī piederošajā Latenergo koncernā ietilpstoši elektrotīkla uzturētājs un attīstītājs Latvijā. Kompānija nodrošina sadales elektrotīklu eksploatāciju, atjaunošanu un plānveida attīstību, elektroenerģijas izlietošanas uzraudzību, zudumu samazināšanas pasākumu, un elektroenerģijas uzskaiti, kā arī veic jaunu pieslēgumu izveidi. Atbilstoši likuma par padomju un nacistisko režīmu slavinošu objektu eksponēšanas aizliegumu un to demontāžu Latvijas Republikas teritorijā prasībām 9. Novembrī Rēzeknē tika demontēts piemineklis Rēzeknes atbrīvotājiem. Bet tā kā Rēzeknes piemineklim ir mākslinieciskā vērtība, tad ievērojot visus piesardzības pasākumus tika nogādāts uz speciālišiem paredzēto angāru, kas atrodas Jelgavā Latvijas okupācijas muzeja pārziņā. Transportēšanai un labākai saglabāšanai piemineklis tika sadalīts divās daļās – karavīra skulptūrā un bareljefā, kurā atteloti karavīri, mātes un partizāni. Pieminekļa autori ir tēlnieki Otto Kalējs un Ojārs Ciliņš, kā arī arhitekts Elmārs Salgus. Piemineklis Aļožai, kā to sauca rēzeknieši, tika uzstādīts pilsētas laukumā pie upes 1976. Gadā.
Un pagājušā nedēļā saistībā ar nesenajiem publiskajiem izteikumiem Valsts drošības dienas uzaicinājis arī Rēzeknes domes priekšsēdētāju Aleksandru Bartaševiču ierasties uz paskaidrojumu sniegšanu informēja VDDD. Patlidana Valsts drošības dienas plašākus komentārus saistībā ar konkrēto gadījumu nesniegs. Līdz ar to nav zināms, kādas būs tālākās dienesta darbības. Jau ziņots, ka Bartaševičs video ierakstā portālā gorod.lv 8. novembrī bija vērsies pie Rēzeknes iedzīvotājiem un paudis savus uzskatus par pieminekļiem karā Ukrainā. Vispirms Rēzeknes mērs, stāvot pie demontējumā pieminekļa, paude, ka stāv pie pieminekļa Rēzeknes atbrīvotājiem no fašistiskās okupācijas. Krievi pašlaik Latvijā tiekot pakļauti ļoti stipram spiedienam tikai tāpēc, ka viņi ir krievi. Bartaševičs video ierakstā nosauca pieminekļu demontāžu par barbarismu un teica, ka meklējas kompromisu ar valdību pārvietot Aļošu uz kapiem, bet valdība šo risinājumu noraidījusi, tāpat kā priekšlikumus nenojaukt pieminekli Rēzeknē vai atlikt to nojaukšanu. Viņš izteica bažas par plaisu sabiedrībā, kas visapkārt aug ļoti strauja, un teica, ka nespēja apturēt pieminekļu zaimošanu, bet viņa sirdiesot pateicību vectējiem par viņu varoņdarbiem cīņā pret fašismu. Bartaševičs aicināja nodot šīs jūtas bērniem. Saskaņā ar Saeimā pieņemto likumu par padomju un nacistisko režimu slavinošu objektu eksponēšanas aizliegumu un to demontāžu Latvijas Republikas teritorijā un Latvijas Republikas teritorijā esošo padomju un nacistisko režimu slavinošu objektu sarakstu, kur ir demontējumi līdz šī gada 15. Novembrim. Rēzeknes pilsētas pašvaldība 14 medicīnas studentiem maksās stipendijas un diviem apmaksās rezidentūru, ziņo pašvaldība. Lai sekmētu Rēzeknes studējušās jaunatnes atgriešanos pilsētā un rēzekniešu intelektuālā potenciāla palielināšanu, nodrošināt ar augstu kvalificētiem speciālistiem, nodadomas sēdē nolēdz apstiprināt ikmēneša pašvaldības stipendijas par pirmo mācību pusgadu 14 dažādu specialitāšu medicīnas studentiem. Kopējā stipendiju izmaksāja paredzētā summa ir 32 973 eiro. Tāpat pieņems lēmums par studiju maksas piešķiršanu speciālistu piesaistē Rēzeknes pilsētā, apstiprinot rezidentu studiju apmaksu diviem medicīnas studentiem, kardiologam un ginekologam, dzemdību speciālistam, 5120 eiro studiju gadā. 14. Novembrī Diton pievadkiežu rūpnīca daļēji atsāka ražošanu, tā teikts uzņēmuma ziņojumā biržai Nasdaq Rīga. Uzņēmums atrada iespēju daļēji atjaunot ražošanu, jo mainījās apstākļi. Diton pievadkiežu rūpnīca papildus informēs investorus un finanšu instrumentu tirgu par saimnieciskās darbības pilnīgu atvesļošanos, jo tas būs iespējams. Iepriekš valsts ieņēmuma dienas arestēja Diton pievadkiežu rūpnīcas bankas kontus un 3. Oktobrī uzņēmums uz laiku apturēja saimniecisko darbību. Lēmumu vid pamatoja ar to, ka gatavoties nodokļu auditam tika konstatēti riski. Kopējais riska nodrošinājums Diton aktīvu vērtība pārsniedz 7 miljonus 253 tūkstošus eiro, kas aptuveni atbilst rūpnīcas 17 mēnešu apgrozījumam.